Milzīgi izgaismoti ūdens iemītnieki vakarīsi pirms pusnakts bija redzami Kuldīgas ielās. Ar Francijas teātri ielu izrādi Teiksmēnā okeāna dzelmē tika atklāts 22. Festivāls dzīves Kuldīgā vairākstās Skrunas televīzija. Vēl pēdējie sagatavošanās darbi un tad jau Franču teātra Revue Ménage izrāda Teiksmēnā okeāna dzelmē var sākties, lai milzīgā izmēra tēlus samontētu grupa ieradusies jau iepriekšējā dienā, jo par tradīciju kļūst, ka Kuldīgas festivāls dzīves Kuldīgā tiek atklāts ar kaut ko īpašu. Tā arī šī izrāda Latvijā bija redzama pirmo reizi. Pa Kuldīgas ielām nesteidzīgā gaitā devās dažādi okeāna iemītnieki, jūras zirdziņš, zīvis, medūzas un citi, ļaujot ikvienam uzburt okeāna dzīļu ainu. Kompānija Revue Ménage vairāk nekā 15 gadu rada pasakainas luminiscējošas izrādes, kurās apvienoti vairāki mākslas žanri, piemēram, cirks, deja, mūzika, maskarāde. Ar neparastajiem tēliem, horeogrāfiju un mehāniskajām konstrukcijām izrādēs tiek radīts spēcīgs vizuālais iespējs. Šodien kopā ar tehniskajiem darbiniekiem ir iesaistīti 15 mūsu cilvēku. Medūzas attainot palīdz vietējie jaunieši. Šīs izrādes tēlu veidošana no modelēšanas līdz uzbūvēšanai aizņēma 3 mēnešus. Kā jau arī iepriekšējos gadus, mēs tomēr māksliniekus joprojām izvēlamies internetā. Tā ir tā iespēja atlasīt YouTube, noskatīties un saprast, vai izrāde būs piemērota Kuldīgas pilsētai. Šajā gadā bijām iedomājušies, ka tā pilsētas vērta tā kopējā vadošā tēma varētu būt veltīta zemūdens pasaulē. Lai redzētu svētku atklāšanu, šķiet, ka ielās bija lielākā daļa pilsētas iedzīvotāji. Nevienam vien izdevās būt tikai rokas stiepiena attālumā no okeāna zelmes būtnēm. Pilsētas svētki vienmēr ir ļoti, ļoti piesātināti. Tur, man liekas, pat citreiz izliekās tā, kas vēl var būt. Ka izliekas, jau tā ir ļoti daudz viss kaut kas. Festivāls dzīves Kuldīgā notiek 22. Reizi, vairāk nekā 10 gadus tajā ir arī plaša starptautiska programma. Te viesosies arī dažādi mākslinieki no Nīderlandes un Beļģijas. 4 dienu garumā svētkos būs teju 200 dažādu pasākumu ikvienai vecuma grupai visā pilsētā. Ieva Benekalda, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.